Sveicināti, komūna ar jums kopā ar kārtējo video. Pūkstens ir pāri 12. naktī. Meitenes emergency entrance only. Es tur lejā neiešu. Meitenes mani pameta, sēdēja mājās, izdzēra vīnu. Pēc tam izdzēra manu Jamesonu. Teica, lai es eju līdzi viņiem uz klubu. Es teicu, ejiet viens pašs. Es spēlēšu Minecraft. Štai kaut kāda krisvēlvēnija karta, ko man atsūtīja YouTube lietotājs viens. Es neatceros Niku, sorry. Es noteikti tur pierakstīšu komentāru, nu, pastīsimies, kas te jādara, kas te notiek. Es jūtu, ka būs baigi briesmīgi. Es nepaskatījos difficulty. Ir difficulty normal. Jā, cerams, ka es nenosprākšu. Es tik nezinu, kur te jāiet. Laikam jāsako tām lāpām, ne? Jā, jau zirnekas kurš. Blēc, visies nav. Sorry. Un tas ir čalis, ne? Var Minecraftā izrēt ne 2 minūtes, ka jau rupi jālamājas. Ko es ņemu ar koka zobenu te izdarīšu? Vajadzu... Rekļo... Zombijas lupi. Es nevaru saprast, kur man te jāiet ir, kas te ir. What a horrible night to have, of course. Reku ir tā taciņa, es zinu, kur jāiet. Protams, ka ir priesmīga nakts. Kad tev rokās ir koka zobens, kāds te būs briesmīgs. Baigi smuka kartu uzsaisīt. Jaunākā versija Minecraft 1.4. Bļēķis. Es labāk iešu iekšā. Es pat neizlasīju, kas tur ir, bet laikam bija jāizlas, kas tur ir, ne? Izlasīju sākumā, kas tur ir. Guests welcomes. Normāli čaļi var nākt iekšā, pastīsimies, kas tur notiek. Priemēr jau bērt, ka kāds monsts man te neuzliek. Pastīsimies, kas mums te iekšā ir. Es, cik saprotu, es varu visu ņemt, tikai nevaru neko plēst. You are look at strange rooms, burn your need to use. Es varu te izgulēties. Nē, es tikai piecēlos. Pastīsimies, kas tu otrais stāv notiek. Varu kaut ko nopizdīt. Šito varbūt noderēs. Arals, es pat vajadz izlasīt varbūt noteikumus, jo katrā šitā spēlē ir you can use whatever you need, can't be too careful. Šito es saprotu, kas tas tāds grāmata. Šitos torčiņus točni man vajadzēs. Kas tas tāds paper, es nezinu, pēc kam man papīru vajag. Pareizi, tas nozīmē, ka es te varu visu ņemt, kas mums te vēl ir, ar kaut ko kombinēt. Kā nav ko kombinēt, ne? Pagaidām vēl nav ko. Būts man vajag, es tāpat loku nemāku šaut. Es zinu, ko man vajag torčiņus savāk. Torčiņus. 100% zinu, ka noderēs. Un treps varbūt arī noderēs. Ok, pastīsimies, kas mums ir. Tā ir kaits. Reka, tur lielu māju. Noši tur kaut ko es nopizdīt. Bruņus uzvilku, neuzliku. Kā varēja uzvilkt bruņus? Inventarī. Kas tur ir? Kā bija? Nē. Jau, suni, ko tu tur dari? Dabagas suns. Netīgi pārdzīvoju, ka viņa neņēma sklubu līdzi. Nopietni bišķi piņā. Kas mums te gaļa noteikti? Eko, tev arī starp man vajag ogles, tad ne? Ogles. Ko? Mushrooms. Torčiņš. Odreiz torčiņu točnu odreiz. Egu paņemsim. Maizi. Cēks tiks, ne? Ieliksim šito. Kur ir mana gaļa? Kļēģi otrādi. Es nedegu. Jās izcepusies viena gaļa. Malā izcepies. Laika, kamēr cepjās noizu, pasīsimies, kas mums te ir. Kukurūza. Cūku ferma. Cūkas nesatīšu nost. Kas mums te ir? Kas te taisīja? Vienu vismaz taču nostīšu. Nemīgās. Gaņ jau, ka nebūs tik grūti tā spēle. Varēsies iet tāpatās, kas mums te ir raka. Prieks, ka apkārt to zombiju. Govis tikai. Sēne auga. Tik kaut kur, man liekas, varēja ieiet iekšā apakaļ, ne? Cūku farmas. Cūku farmā. Nādo gaļu. Gaļu taču nodarēs. Tas, laikam, visu liek paliek. Es varēšu no torčiņiem uztaisīt, vai torčiņus varēs vēl uztaisīt.
bija. You look tired and ruined the barn if you need. Ejam tālāk. Domāju, tad mēs visi esam paņēmuši, izgulējušies. Bīsies nahuj, bļaģ! Bļaģ! Staigoši pipa. Ok, ceļosim tālāk. Gills Village Road. Ok. Nav man laivas. Mums apēst cūku iet. Lai nenosprāktu video vidū. Bļēģ! Michael Jacksons. Jaunais Minecraft stāsts, ka man... Es vēl vilkus no es redzēju, ka vilki mani nenokodīs. Es mums teicu. Bļēģ! Ainu, taču iet prom! Ej prom! Neredzis nīdzās man zobam. Visiņu lākas... O, tur es kaut ko varēs mūpīt. Es lasīju arī manuālu, tad katrām kartēm izlasīt nelielu manuālu. Jo savādāk... Nu, Minecraftā nav tāda mūdiņa tūla, lai varētu tik noteikumus sadiktēt. Īsti kei... Deadman's Cave. Miršu vīru, bļēģ! Pisi, tu es nevis nelasīju. Ē, nevis nevar iet. Jopci, kas... Kas tas bija? Kas tur tā uzsprāga? Da man taču nav dzīvības! Mūc! Tas pareizēji? Laikam jau jā. Man taču vajag uz to pilsētu. Savu, kas tur nospraukšu. Es ceru, ka es pareizēji. Es negribētu apmaldīties šī kartē. Jo viņa ir ļoti, ļoti, ļoti liela. Kas tur ir? Past of the country of Chilstone. Un tā beidzot. Pilsēta. Hamburgeri mums būs. Brem, te jau var zombija, ne? Nu. Tā pie ko? Ar ko, lai es viņus tev viss ieskalu? Es taču nosmākšu, nu. Jau penis grib uzspridzināt mani. Ko vēl viens? Nē, lūdzu, nē, es negribu mirt. Es esmu jauns! Es esmu ļoti jauns, lai mirtu. O, kas te ir? O, jau nāk beidzot gaismu. I keep hearing this under my house, take a look at the back. Ā, bet te nevarēja ņemt, te man liekas bija jāmaksā par to. Cik atceros, Red Apple 4 dolāri. Nevar aiztikt, kamēr tu kaut ko nepaļ... Kamēr tu kaut ko neizdari. Kas tas tāds ir? Vismaz kaut ko apēdīšu. Ups. Nu, sorry spēle, bet es negribu nomirt. Te viņš kaut kāds quests ir, viņš saka, kaut kas viņam zem mājas esot. Kaut kas viņam zem mājas esot, ko viņš var dzirdēt. Es nezinu, ko viņš tur var dzirdēt. Vai viņš narkomāns? Nē, es domāju, ja viņš cep sēnes, tad viņš taču ir narkomāns. Kas te ir? O, paslēpti kasti. Skatās, ka peks, taču kaut kas jārāk. Paņemsim to, kas tu mīlīdīsim, nopastīsimies, kas tur ir. Es var kaut ko dzirdu, ka ir mošķi stūbija. Kur tas pazuda? Kas te ir, ko varbūt fēnu var izrakt? Man ir rekūda izējā, kad... Atpastīsimies, kas tur ir. Kas mums tur lejā ir? Zombijas točinu tur ir? Varbūt būs kaut kāds bruņas beidzot, es gribu bruņicēt, es jāpaskatās, kas vēl būs kastanī pilsētā ir. Tāpēc tur zombijas spawns ir.
Tā! Pistu, es taču neiešu tā vajā. Nē, koka zobe! Ai! Jāatgriežas apkārt pilsētā. Man liekas, tevi apkārt, ne? Baigi smaki noslēgti. Pastīsimies, varbūt tev var nopist tādā. Var, var. Tā var apakaļ pilsētā būt. Pafig būšu zagts, pizīšu ēdami. Bez variantiem. Tā, kur ties pilsētu tas ir? Tas ir pie Batmana kaut kāda, cik saprot. Te būs apakaļ pie pilsētu, ne? Jā, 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 reka ir pilsēta. Kāpēc tie penis neuzsprāga? Sprāksti! Sprāksti, maigoni! Ibitīt matos! Pasties, kas no govs palika pāri. Man laika paiku. Flūcim! Vēlreiz izgulēties, ne? The room is out, pick it up. The room is out back and upstairs. Tā, tajā ārā pa durīm jāiet. Viņš tur var ņemt? Kas tas tāds vīt? Lūk paiku! Svārdu. Šito jau būtu šito apakaļ. Bucket nodarēs. Torči. Ups, kas mums otrā pusē ir. Flower, rose, coal. Ink, sak. Nav un jausmas, kas tas ir. You can only sleep at night. Protams, ka es tikai varu praktulēt. Man vajag paiku. Es iešu ārstam nopizdīšu. Tas būs pret spēles noteikumiem, bet es taču negribu mirt. Kas tā kādi pedāļi? Lai durs paši tie tāds Gilly Family House. Tā, kur tu viņam bija paika? Negribu. Šīts točs būs jāpārmušums. Aizver ciet. Apēd mājas paika daudz. Kombinēt varēja? Kur te varēja kombinēt? Kur man liekas, tur mājā bija? Suns beidzis staiga. Tā. 2000. Tā, mushrooms un... Nu, kā? Tā ir, ka nezinu, kas jādara. Kas te ir? Cooked fish. Tā, šito taču pizdīsim nostrīm. Vols. Maize. Ok. Tā, kļauksim. Taču tā. Būs paika. Kaži tik ilgi cipjas? Es neizlasītu. Laikam tikai veikalā jāmaksā, bet tev laikam liekas arī ņemt visu, ko vien gribi. Nu, cik mums tas pareizi būs, nezinu. Tā, švito. Ok. Labi, esmu tālāk no ko es skatos. Kas te ir? Fisherman or get hooked. Catch up today. Neviena zivs neko nav noti. Jā, bet man nav naudas. Tā, kas te ir? Ujop, cik tālu var iet un ietika? Tādi, es pasīkos, kaut kur vēl var kaut ko nopistīt. Es kā nopietas čals jau točno. Tikai var nopistīt kaut ko. Tur es biju. Fig vidzi, kur tajā iet ir.
Laikam jāsako pakaļ šitiem te. Kas te ir? Back to the road, when beware of course. Danger. Čipa saplīs. Es taču brīdināju, ka nevaru likt, ne? Labi, ka te var. Vismaz te var aiziet. Uz kuriem? In case of bridge repair. Var salabot. Es taču nelabošu, ka es tu haļau strādāšu. Labi, salabošu arī. In case of bridge repair. Kas te? Es tev salabot. Čiļā. Aizies, salaboju vispār stiltu. Ķipa quests izpildīts. Tā... Back to the road. Grillis village. Es nezinu, kur šitas ceļš izvedīs. Labi, tas mums tās zīmes, un es vispār apmaldītos. Tur ir pie Batmana. Ah, no turienes satnācu. Vajadzētu aiziet tur pie spawna. This is bad country. Jā, bet es to kuku zubu, un tur tos monstru neapsitīšu galīgi nekādīgi. Tā. Jo, cik pop, cik. Čali. Man jau te bailīgi paliek. Jums bīdžas tolta enter kristu vēļu. Mēram, es tik garš arī esmu. Bet ja ne garāks. Jā. O, jopcik! Viņš izsabūvējuši čeļi. Tur ir pacietība jābūt. Es tur vienu māju celtu, zini, cik ilgi tas vienkārši. Viens bezsamaņē. Pastīsimies, kas te ir. Kas tas mums ir? Pārā knapu. Library. Comfort. Pastīsimies, kas mums te ir. Ko nopizdīt var. Bļa smuka, kas taisīt, ne? Bija šķaļs, cik sakot, viens čaļs, tas šito visu cēlas ar ūdrī, ne, nezinu. Bļa, no kurienes te zombi? No kurienes mājā zombi, kā diena vēl ir? Torčiņi. Hops, hops. XP nedos? Ļaiet, reku vēl ir. Tur jau ir pilns ar viņiem, ne? Library. Man liekas, bibliotekā jātiek kaut kur jāskatās, kur kaut kāds slepenais slēdzis. Nu, smuki, smuki. Kas viss apakaļ netiek? Nu, okei. Nu, okei. Pastīsimies. Kas tu mums vēl? Arī kur? Library, ne? Biblioteka. Kas mums te ir? Čest. Šito taču jāpņem zāpcina. Stone sword. Vismaz kaut kas. Čemps to. Tas ir apakaļ. Apakaļ es taču negribu. Ā, nē, man tur gribas jāja. Vienīgi spastīšu sveti nav vēl. Ko vēl nopizdīt? Kas tas bija? Arī nakts jau nāk, jau akal staigoši ir pieņemas visapkārt. Kas tur tikšķi? Kas tur tikšķi? Burglin nosuli tur viss. Es tam ziekšā netiek. Nu labi, pastīsimies. Nu pizdēt sabūvēs, kāpsim pašu augšā, ne?
jāapskatās, kas tur būs. Ops! Bļai gan visi pārnudz. No kuriens tie zombiji te visi apkārt? Izbesīties. Es šo dzirdu, jūs esat te. Es jūs pateicu, spawns kaut ko, ne? Tu jopcik! Mirsti! Mirsti... Jāslabo kāms. No kuriens viņi, kas viņi no gaisa lido tie peņi vai kas viņiem ir? Tāpēc kas te ir? Man šķiet pizdohies tūlīt tās būs. Es to pat nepēdīšu, ne? Come on! Ok, es atgriežos pašā sākumā. Tas gan būs jauts. Laikam tad arī turnī nebija jēga pirkt ir līsti. Vai arī vairāk jāizlužņā būs atkal viss no sākuma. Jopcik, bopcik, nu. Aita, plēģi, aita. Tur tenī mājā bija ko nopizdīt vai nebija? Jā, jā, jau zombijs jau. Jau, krakši, nē, jau grib mani norīti pie... Ak, tu tietiņi! Ok, tu esi citu durst pareizi. Tā, kas mums te bija, ko nopistīt? Tur kā nav? Es vispār līdz kā pakaļ tikšu, vispār tik tā... Viņš tie zombi laikam pastipri priekš manīm. Tā, mums te... Tur nekā nav. Čalis jau grib man noēst kaut ko. Jā. Vai man liekas arī options. Normal, hard, peaceful, easy. Easy jau. Vismaz kaut kādas izdzīvošanas iespējas būs. 15 gadi Counter-Strike nepalīdz šīm spēlē. Vispār nekādīgi. Jā. Jau grib man nokost. Molas 100%. Tā nu bija speedhugs tā. Plus 20 strenģi zābaciņi ir. Tā man vispār vairs nekā nav. Tas ir pistec. Ek, jau ir viens jau. Neko vēl viens, bet... Nē, iet prom no manī. Skolēns esmu, nav jēga man ēst. Tāks, kas mums ir tālāk būs? Tur es tā arī netiku, man liekas, iekšā, ne? Te mani penis uzspridzināja. Es varētu būt no otras puses ieeja, tur, kur es... Tur tenī pilsētā es kāpu lejā. Tāks. O, apakaļ pilsētās. Apakaļ pilsētā. Kāpjam lejā, tur, man liekas, būs gulta, un gultā var izgulēties. Un jaunajā pačā, ja to pagali gultā, tas ir tavs spawn points. Nē, varētu tā būt. Pats interesantākais tas, ka man būs jācīnās ar Drakulu, cik es saprotu. Nu vai nē, bet nu spēli mods, cik nu pēc nosaukuma izklausās, ka ir veidots uz Castlevania motīviem spēles. Tiek, ka zinu, uz Super Nintendo, uz Sony PlayStation bija baigi labā Castlevania Symphony of the Night saucā spēle. Ļoti labi, ļoti patika. Paig turās līdzi mūsdienu laikiem. Tā, es gribu gulēt. Cik jau viņš gulēt? Es pirmo reizē gulēju. Nu, ne jau tā kā dzīvē, bet vispār. Ok, ko mēs varam nopizdīt? Nopizdīt mēs varam. Paļēt, labi, ka vismaz sopats palika. Tur nekā nav. Diena. O, dēdzēlis, liesmās monstrs. Pastīsimies, kas tam mums vēl notiek. Jāiet apkarsot to. Kāpēc ja nevis tik tālu netika? Salabot to piltu.
Pēni. Es tur kāpu trīs. Es gāju ar to māju. Batmans. Taisnība durvis. Jābūt pieklājīgam. Šīs mūnces baigais. Ceru, ka es atgūšu savas mantiņas apakaļ. Cik zinu, tur bija tās mantiņas. Bet nu vismaz. Tur vismaz bija akmens zobens. Nu jo! Cik! Viss parādas durvis. Bet es... Surprise! Pasties, kāds noslēpums, ne? Viņš pats tur ir kaut kas kūlīgs. Tikpat kūlīgs, cik tas... Cik tas... Bļēd, man vajag zobeni. Kā lai es tur tiek, tur pāri, bet... Kā lai es tur tiek? Es tur negribu iet lejā. Es nepārlikšu tik tālu, ne? Tā, hops. Šo tik vienu kubiciņu lec pāri. Ai! Tā jop, tik pasies, cik te viņi ir. Tā man taču hano, es atkal uzkrāju. Ei, lūdzu, nē, es gribu dzīvot! Es gribu dzīvot! Es tā jūtu, ka es te dzīvošu, tā dzīvošu. Kas te ir? Laižat mani ārā. Open the internet, to laižat. Zdum. Laid ārā! Šūti. Tur nekā nav. Ne? Aha. Nav nekāda krūta mandīja. Pasties, durvis, kurš dabūja durvis? Okei. Tu esi matpaka. Ir kā es to traukšā tagad tiek. Kā es traukšā ir? Tur dēk gārdien. Okei. Dārzā pasteigāties, palasīt sēnes. Saka, tu visi te narkomāni kaut kādi ir. Sēnes viņiem? Tur dēm Huntsman Woods. Okei, ejam. Ejam uz Huntsman Woodiem. Es nezinu, kas tie tur. Kas tie pa Woodiem, bet... Es gribu tenīt tornī atgūt savu kakmenes zobenu. Tur kas te ir? To the overlook cover. Nemā torčiņi, nemā kā ir. Visi palikt viņu nolāpīdējā tornī ar 150 zombijiem. Kas te ir? Tuti labi, ka tā nebija jābūt nosprāta savukārt. Kas tu? Šito paņemsim. Tā, kas mums tev ir? Es jau nezinu tās receptes, nu. Te man liekas kaut kā portālu uztaisīt, ne? Vismaz zobeni dabū. Tāds parāvis. Tu tās nakts pienāks, man atkal nograuzīs zombiju. Neman ēdamais, neman kas ir. Piestēmi zombiju, kā es tur tieku? Nu es jau tur nevaru iet, es nesprākšu tur. Vajadzēt ar to mādzi, ar to balti. Sveicies no manu suņu! Te nekā nav. Tev, Klēra, aizver mutu, tekšu neredzis video ierakstu. Ti čoņi rubiš? Preti vēl lejā. Klēra, beidz rietas ierakstu video. Stulbais suns, viņš neko nesaprot no dzīves jēgas. Viņš ar uz klubu gribēja iet, kā es teicu. Kas te ir? Not dead, vi četri sunš. Not dead, which enter lies, not dead.
Es domāju, ka jā, taisa vaļā. Cerams, ka vars vispār saskaldīt šo. Klēra, beidz riet, zai bala nahuj! Uj, sorry. Glaus to. Atvainojiet pauzu. Tāksim atpakaļ pēc nelielas pauzes. Suns nenomierināsies. Nopietni saku. Glowstone, Irons. Iron ore. Tur es zobenu uztaisīt mums, ne? Glowstone. Kāpus. Iron ingot, Iron ingot. Par es bruņus uztaisīt. Varēs bruņus uztaisīt. Vēl ir jautājums to, lai tiktu ārā no šeienas, ne? Te vakal būs zombijas sadzimuši. Vismaz tagad man zelta bruņas. Kurš būtu zinājis, ka tāds noslēpums? Tāpēc, ka paspēšu izskiet cauri. Negribas man. Šo nākuju! Kā sisa saņem, Nelija? Baigais prikals, ne? Uzspēcināja visu dāmpi tur. Bet teik, man liek tikt kaut ko augšā. Arī, ka ir trepītis. Uz balkonu. Varēšu tikt apkaļ pie savām mantām. Pie savām mantām varēšu tikt, ne? Jā. Start to the green stairs. Nezinu, kas tas bija. Atkal kaut kas tikšķ. Es netieku iekšā, bet tur gan es tieku iekšā. Nē, vairāk kaut kur stūvis zombijas sadzimuši. Mirsti. Galvenais, ka viņi te neliek krītas galvas. Taču noderēs. Iron leggings. Ok. Es mēs te daudz ko palaižu garā. Kas tas tāds glowstone? Jā. Jau gribi iekosties, ne? Sāņem. 4 sitiem man vajag normāli zobam. A, kur viss man? Man ir pričiņa doļi. Laikam pimpi jau. Oj, pleci grūšas. Kas te tikšķ? Kas te tikšķ? Kur te jāiet? Es jau būšu apmaldījies. Zirnības paldies. Kur man torčiņa nav? Kas tur tikšķi ar sapšu? Oj, jop, cik... Es esmu cik tā pasauli liela. Laikam neprez darīt, ka es tur novēcu lejā. Bet te kaut kur vēl var iet un pastāt. Oj, jop, cik un bop, cik te viss ir liels. Kur apkārt es tiktu? Tower of the Guardian ar lēdz. Oh!
Ups, kaut ko es noņēmu, viss tos pičiņos, kā es viss noņēmu. Labi, jābeidz to mocīt.